A16 LV ir savukrastu internetu radiostacija, kura spēlē dažādu mūzikas žanru dziesmas un DJ miksus latviešu, angļu un krievu valodās. A16 LV darbība uzsāka 2013. gada 17. jūlijā, kā pēctecis DJs Gončiks, miksis, shotcast i radio. A16 LV radiostacijas dibinātājs un ģenerāldirektors ir Raivis Pebris Gončiks. mozelo.lv radio 16.mozelo.lv radio 16.mozelo.lv radio 16.mozelo.lv sadaļa par A16.lv sadaļa par A16.lv radio 16.mozelo.lv sadaļa par A16.lv